Labrīt, draugi! Latvijā no gripas vīrusa ir miruši 52 cilvēki, kas ir viens mirušais uz 36,5 tūkstošiem cilvēku. Ķīnā no gripas vīrusa ir miruši 132 cilvēki no slavenā, nu jau slavenā vīrusa 132 cilvēki, kas ir viens mirušais uz 10,5 miljoniem. Tātad 52 ir viens uz 36,5 tūkstošiem, tad piedošana 52 uz 31 mirušais uz 36,5 tūkstošiem vai 132, kas ir viens uz 10,5 miljoniem. Un tagad jums klārē par to visur skan šausmu stāsti par šausmīgo biedu, kas nu tūlīt uzbruks mums no Ķīnas. Es dzirdu cilvēki pa labi un pa kreisi šausminās un baidās. Dargie draugi, šādas te ziņas vai panika vai trauksme tiek celtas apzināti. Apzināti, lai novirzītu mūsu uzmanību, jūsu uzmanību no daudz svarīgākām lietām, kuras notiek tepat šeit un tagad. Nekāds vīrus nevienam nedraud, un kā teica slavenajā Meistars un Margarita romānā Volants, ķieģelis nevienam tāpat uz galvas nekrīt. Metam pie malas paniku, nekādi vīrusi, nekādas šausmas liekas mums nedraud, ir jādzīvo šeit un tagad un jādomā par to, kas mums, ko mēs varam šeit sakārtot. Mēs nevaram izmainīt tās lietas, ko rīko Dievs, tās lietas, kas notiek kaut kur Ķīnā, bet mēs varam izmainīt tās lietas, kuras šodien notiek Latvijā, un tās mums visiem kopā arī ir jāizmaina. Tātad galvu augšā, dzīvojam šeit un tagad, un cīnamies arī šeit un tagad. Lai mums visiem jauka diena!